Pagājušā gada 20. novembrī organizācija Latvijas sarkanais krusts svinēja 95. gada jubileju. Tai par godu Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejā tika atklāta ceļojošā izstāde, kas šobrīd piestājas Madonas muzejā. Izstāde ceļos pa Latviju līdz sarkanā krusta 100. Gadu jubilēja 2018. Gadā, kad tā atgriezīsies Paula Stradiņa vēstures muzejā. Izstāde veltīta šīs organizācijas darbībai no 1918. Gada, varētu teikt līdz šodienai. Un izstādes galvenais mērķis ir parādīt to, kāda bija Latvijas sarkanā krusta darbības dažādie posmi un apjomi. Iedzīvotāji ir aicināti dalīties ar lietām, kas var papildināt ceļojošās izstādes ekspozīciju. Ļoti daudz materiālas dāvina bijušo Latvijas sarkanā krusta ārstu, bērni, mazbērni, bijušo žēlsirdīgo māsu, pēcteči, tāpat cilvēkiem mājās ir kadreiz ir dažādi priekšmeti vai dokumenti, jo kadreiz, piemēram, Latvijas sarkanais krusts bija tas, kas potēja bērns pret bakām. Tāpat veselības kopšanas punkti kadreiz bija 98 pa visu Latviju, un gan jau tie bērni tika vest uz šiem te punktiem. Organizācijas darbība Latvijā aizsākās pēc Pirmā pasaules kara, kad Latvija bija izpostīta un novājināta. Organizācija palīdzēja karā cietušajām ģimenēm. Tika sniegta medicīniskā palīdzība, sociālā aprūpe, organizācija meklēja arī ziņas par pazudušajiem cilvēkiem un veica arī citas aktivitātes. Šodien mēs ļoti daudz ko daram sociālajā lauciņā. Mēs palīdzam cilvēkiem risināt viņu sociālās problēmas, bet aktivitātes ir ļoti dažādas dažādās teritorijās. Mums ir nakts patvērsums, tā skaitā cilvēkiem alkohola reibumā, mums ir mājas aprūpes, birojas un mājas aprūpe notiek. Mēs piedāvājam cilvēkiem humāno palīdzību, kā drēbes, kā kosmētikas materiālus, piedalāmies Eiropas pārtikas programmas realizācijā. Madonas sarkanais krusts nākamā gada aprīlī svinēs 85. Gada pastāvēšanas jubileju. Līdzīgi kā citur Latvijā organizācija sniedz galvenokārt sociālos pakalpojumus, kā pārtikas paku izdala, humānās palīdzības apģērba izdala un citus. Atvērts jaunas telpas veselības istabai, tur ir palielinājies arī pakalpojumu sniegto apjoms. Mēs piedāvājam pašlaik arī trūcīgajiem iziet uz atvieglotiem noteikumiem masāžas pakalpojumus. Cenšamies informēt cilvēkus par veselīgu dzīvesveidu vairāk, arī šogad notiks tāds pasākuma ciklus veltīts veselīgam dzīvesveidam. Vienīgais trūkums, kas pie kā mums ļoti daudz jāstrādā, tā ir pirmās palīdzības apmācība bērniem un jauniešiem. Izstāde apskatām Madonas novadpētniecības un mākslas muzeja izstāžu zālē līdz 10. augustam.